draugi ir notikusi ļoti nepatīkama situācija. Mūsu cietais disks ir salūzis, kurā iekšā bija visa informācija EDAR TV, kur krāta 6 gadus pilnībā viss. Jaunā Gricmeņa filma tur ir iekšā. Cietais disks ir bojāts, un lai atgūtu to informāciju, ir nepieciešama jūsu palīdzība. Pagaidām ir izmaksas 170 eiro, ir nopirkti 2 donori, no kuriem tiek pārliktas detaļas, lai to cieto disku palaistu. Cerams, ka tas pietiks ar tiem 2 donoriem, iespējams vēl vajadzies. Tā kā lūdzu, katrs eiro būs svarīgs, ko jūs ieskaitīsiet iekšā mums, lai mēs varētu atgūt visu informāciju. Ceram uz jūsu palīdzību.